valdība būtu gatava un ir gatava izsludināt ārkārtas situāciju, ja pašvaldības vadība civilās aizsardzības komisija uzskatītu, ka tas būtu nepieciešams. Un šobrīd faktiski vienīgais iemesls, kāpēc tas vēl būtu nepieciešams, ir, ja būtu uzskatīts, kad ir nepieciešama piespiedu evakuācija. Šobrīd nav šādas nepieciešamības, bet mēs arī būtu gatavi no valdības puses ļoti īsā laikā šādu lēmumu pieņemt, kas ļautu šādu procedūru ieviest, ja tas šķistu nepieciešams. Paldies Dievam, mums ir procedūras, kompetenti cilvēki un atbildības, ka uz vietas tie, kuri tiešām saprot situāciju, ir spējīgi un arī pieņem atbildīgos lēmumus. Visi dienesti līdz pašai valdībai seko pastāvīgi visam līdzi. Ja mums būs kas jāmaina, mēs to momentā darīsim, bet šobrīd viss tiek darīts ļoti profesionālā līmenī. Valdība šobrīd nepieņems lēmumu par ārkārtas situācijas izsludināšanu, jo tas nav nepieciešams, bet ja šāda nepieciešamība rastos, tad mēs nekavējoties tādu lēmumu arī pieņemtu, bet vadība šajā un ieteikums nāks no Jēkabpils domes priekšsēdētāja. Paldies!